Sveicināti visi! Liels prieks, ja kāds arī klausās, kas mani pazīst, un prieks arī iepazīties ar tiem, kas mani nepazīst. Mani sauc Sarma, un es jau gandrīz gadu strādāju ar tādu interesantu lietu kā dāvināšanas platformu, ja varētu to pat nosaukt par pašpalīdzības kasi. Ar šo platformu cilvēki ļoti labi var palīdzēt viens otram, tātad atrisināt dažādas, nu vai mazums problēmiņas un arī uzlabot savu tātad dzīvi. Nu, lūk, skatīsimies tagad, ko mēs šodien varam jums parādīt, jo es solījos, par cik mēs visi esam pilnīgi vienādā statusā. Mēs esam tikai divas dienas šinītē platformā, un, lai būtu arī jums vieglāk visam tikt līdzi, tad visus soļus, ko darīšu es centīšos ierakstīt īsus video, lai arī jums būtu vieglāk, un es domāju, Domāju tiešām, ka tas varētu arī jums noderēt. Nu, tad iesim tagad tālāk. Tātad, kādēļ vispār tika izveidota šāda platforma? Ja? Nu, jau vairāk kā 4 mēneši atpakaļ mēs atvērām Eiropā šādu te labdarības platformu, dāvanu, tātad dāvināšanas platformu I am Ubuntu, ja? Bet pati ideja atnāca tātad no Dienvidu Āfrikas jau šī gada pašā sākumā. Nu, lūk, strādājot ar šo platformu, mēs sapratām, ka ļoti daudziem cilvēkiem ir problēmas, kad, nu, tātad neizdodas uzaicināt cilvēkus. Līdz ar to tika izveidota šī platforma, lai mēs varētu palīdzēt arī viņiem saņemt dāvanas un tādā veidā izbaudīt, kā tad īsti strādā šis algoritms, ja, un kā var saņemt dāvanas pilnīgi no nepazīstamiem cilvēkiem un sajust šīs te interesantās un tiešām patīkamās sajūtas. Ja. Bet nu, parasti jau ir tā, kad cilvēki jautā, nu kā tad tā, no kurienes tad radīsies tagad tās dāvanas, ja nu mēs visi tagad nāksim iekšā un pilnīgi neviens neko nedarīsim. Bet jā, tiešām pamatnoteikums ir tieši tāds, kad jūs vienkārši reģistrējaties un nosūtat dāvanu. Tātad nosūtat dāvanu pilnīgi svešam cilvēkam, kuru algoritms jums iedod kā dāvanu saņēmēju. Tad algoritms strādā un darbojās priekš visiem, un redzat, tas izklausās pat tiešām vienkārši un darbojās arī ļoti viegli. Ja? Un savukārt tiem cilvēkiem, kuri būs tātad ieinteresēti uzaicināt un pastāstīt par šo iespēju vairāk cilvēkiem, platforma tātad arī izmaksās bonusus un tiešām ļoti patīkamus bonusus. Tā kā būs arī vērts uzaicināt. Nu lūk. Tā kā Ubuntu ir globāla kustība, tad jau laicīgi iesakam padomāt par maksājumu sistēmām, jo no bankas uz banku šeit neizdosies, šeit vai ļoti ātri, jo mums ir arī tātad laika termiņi, kādā termiņā jums ir jānosūt dāvan un kādā termiņā jums ir jāapstiprina dāvan, lai algoritms varētu tātad nu, darboties pēc iespējas ātrāk. Nu, un tā kā dotā momentā ir šī algoritmā vairāk pieņemts, kad mēs strādājam ar USDT, tas ir saucamais digitālais dolārs, ja, jo cilvēki tiešām nāk no jebkurām pasaules malām, no jebkuras valsts, ja, jo šis ir globāls projekts un dāvanas dot un saņemt ir ar likumu atļauts jebkurā valstī. Tātad, kas mums ir vajadzīgs? Mums ir jau laicīgi jāskārto tātad šīs dāvanu nosūtīšanai dažādas maksājumas. Sistēmas. Un ir jāieliek vismaz vienā vēlams sistēmā, kura ir saistīta ar USDT, vismaz 50 USDT plus transakcija. Tātad tas varētu būt 51 USDT. Un tad jau mēs varam sākt domāt tālāk par darbošanos šinīte algoritmā. Nu, ja iet runa par Eiropu, tad var arī droši izmantot Revolut un tātad arī Wise un PayPal, ja. Tādā veidā arī vienojoties, kā jūs nosūtat, jūs varat arī izmantot eiro un dolāru, bet tad ir vienkārši jāsako līdzi kursam no SDT, jo viņš nav vienmēr vienāds ar dolāru kursu. Un mums ir jāsaprot, ka mums dāvana ir jānosūt tieši tik, cik platformā ir paredzēta. Un tātad sūtījuma izmaksas mums ir jāsedz pašiem. Tā kā, ja ir platformā 50 USDT dāvana, tad arī cilvēkam ir jāsaņem 50 USDT. Nu, tas būtu īsumā par maksājumu sistēmām. Nu, tagad parādīšu vienu no
veidiem, ja, ko es dotā momentā arī izmantoju pati, tā saucamo Binance. Tā ir viena no lielākajām biržām uz doto momentu saistībā ar digitālajām valūtām. Ja, un parādīšu, kā tad mēs varam aizskaitīt dāvanu cilvēkam, kura mums jāizsūta, un kā mēs varam atrast savu tātad šo te adresi, ko nosūtīt savukārt cilvēkiem, kuri mums dāvinās dāvanu. Jo ļoti daudziem rodās jautājumi, ka tomēr it kā viss ir vienkārši, bet kad jāsāk darīt, tad patiesībā nemaz tik vienkārši nav. Nu, lūk tā. Pirmkārt, ja jums ir tā tad sakārtota Binance, viņa jums ir verificēta, viss ir kārtībā, nauda ir ievadīta. Nu, jūs te varat redzēt, šeit ir atlikums 160 eiro, bet jums pietiks tā tad, lai jums būtu tie 51 USDT vismaz, lai varētu apskatīties, kā tas viss strādā. Lūk, tad mēs ejam savā profilā, ejam uz tā saucamā, nu, cilvēciņa sava profila un meklējam, kur ir Wallets, Max un ejam uz Fiat and Spot. Tad, kad mēs te ieejam, tad mēs redzam, lūk, šādu bildi. Mēs redzam, ka mums ir tātad USDT 170, jā, kaut gan eiro bija 160, tā kā jūs redzat, kurs ir dažāds, jā. Un, lai aizskaitītu dāvanu, mums ir jāiet uz izvadīšanu. Ja? Tātad uz šo te, kas izvada, nevis kad depozīts, nevis ienāk, bet tieši izvadīt. Ja? Un tad, kad mēs uz viņa nospiežam, mums iedod tātad šādu te logu, kurā mēs ielīmējam tātad adresi, kuru mums ir atsūtījis cilvēks, kuram mums ir jāsūta dāvana. Un mēs jau ar viņu esam sakomunicējuši, un mēs zinām, ka viņam arī ir Tron TRC20 tātad ķēde. Nu, lūk, tad mēs ielīmējam šo adresi, izvēlamies šo Tron ķēdi, lai mums abiem būtu vienādi, lai nauda nekur nepazustu. Ierakstam summu, redzat, šeit ir 51, un galā mēs redzam, ka tātad cilvēks saņems 50 USDT, tik cik platforma arī prasa pirmajā rindā nosūtīt pirmo dāvanu. Ja? Jo platforma strādā uz praktiski dzīvās rindas principu, un šādas rindas ir vairākas platformā. Līdz ar to jūs varat lēnām arī virzīties uz augšu, uz lielāka apmēra dāvanām un iet tātad un izbaudīt šo ceļojumu pa mūsu platformu. Nu, lūk. Tālāk, kad mēs esam tātad visu sarakstījuši un sakam, ka mēs gribam maksāt, tad Binance vēlreiz mums parāda, lai mēs varam salīdzināt, vai tiešām adrese ir pareiza. Tātad Tron ķēde ir, viss ir kārtībā, un mēs spiežam uz šo dzelteno aktīvo lauciņu, ka mēs tātad gribam sūtīt. Ja? Nu, un tad ir tā saucamais drošības pasākums, jo Binance jūs bez trīs šādiem kodiem neko nevarat aizsūtīt. Tas ir viennozīmīgi, ja. Es parasti izvēlos pa priekšu e-pastu, nospiežat šeit saņemt kodu, jums atnāk uz e-pastu, kods ierakstiet šeit viņu, tālāk telefons, uzspiežam uz saņemt šeit kodu, ierakstam, un tad ejam šeit, ieklikšķinam un veram vaļā savu telefonu, kur mums ir autentitors, ja, kas ir sasaistīts ar Binance bīržu. Viņam ir tātad 30 sekunžu laika limits koda ierakstīšanai un nosūtīšanai. Ja jums viņš pieņemsim ir uz kaut kādu pusīti, pagaidat, kamēr sākās jauns kods, un tad rakstat iekšā, jums laika noteikti pietiks. Un tad atkal tad paliek aktīvs šis te lauciņš dzeltenais, spiežat, ka jums viss ir kārtībā, un Binance pati jūs akceptē, ka tātad visa drošība ir kārtībā, un jūs varat sūtīt šo sūtījumu. Un šeit jūs redzat, ka sūtījums ir noticis, tātad augšā ir apstiprinājums, ka tātad izsūtījums ir noticis, ja? Un šo vienmēr iesakam jums nofotografēt vai noskrīnot, jo šī bilde jums ir jāizsūta cilvēkam, kuram jūs tātad sūtat dāvanu, lai viņš zina, ka jūs tiešām esat izdarījuši šo maksājumu. Un otrkārt, jums ir jāieiet savā kabinetā un jāuzspiež, ka jūs tiešām esat nosūtījis. Tātad jūs aizsūtat cilvēkam, uzrakstat, ka jūs esat nosūtījis un paprasat, apstipriniet lūdzu mani un tajā pašā mirklī ieiet kabinetā un nospiež
sešat, ka jūs dāvanu esat nosūtījis. Neaizmirstiet to, jo tajā laika skrējienā tas var arī piemirsties. Un beigās nospiežam, kad complete, tātad darījums ir pabeigts un šis loks jums pazudīs un jūs to varēsiet redzēt savā tātad maksājumu vēsturē. Ja? Jo visur jūs varat to ieiet un atkal apskatīties no jauna. Nu, lūk, šādi izskatās kabinetā, ka mēs ieejam. Mēs tātad vispirms spiežam apakšā uz dzelteno aktīvo lauciņu, kad tātad dāvana ir nosūtīta. Tajā mirklī algoritms mums jautā, vai jūs tiešām esat nosūtījis šo dāvanu. Tādēļ arī atceraties, šis apstiprinājums ir jādara divas reizes. Skrējienā nenospiežiet vienreiz, neieliekiet telefonu kabatā un beigās cilvēks nav apstiprināts un viņš nekur tālāk nevar doties. Jo tanī mirklī, kad jūs tiekat apstiprināts, tajā mirklī sākās pats interesantākais, jo jūs sākat gaidīt savus dāvinātājus un veselus trīs. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi šīs lietas izdarīt, lai nekavētu algoritmu, lai viss ietu raiti. Nu, lūk, tad man daudzi jautā, visi ir kārtībā, es to naudu aizskaitīju, bet kā tad es tagad varu saņemt? Es nevaru atrast šo te USDT adresi Binance. Nu, lūk, atkal ir tieši tāpat tās, kā mēs sākām, kad mēs sūtījām ārā, mēs ejam savā profilā, ejam uz cilvēciņu, atrodam valetu, atrodam tātad šo te ailīti, kur mums ir jāiet iekšā uz darbībām, ja, uz fiatu un uz poti, ja, un tad klikšinam un ejam atkal iekšā tajā pašā lapā, kur mēs redzam tātad mūsu atlikumu USDT. Bet šoreiz mēs nespiežam visu izvadīt, bet mēs spiežam depozītu tātad saņemt. Ja? Nospiežot šo pogu, mums Binance iedod šādu logu. Tātad šeit, ja jūs meklēsiet, jūs viņu neatradīsiet. Bet jums ir pa priekšu jāizvēlās šī pareizā trona ķēde. Jo viņas ir dažādas, bet mums ir vajadzīgs TRC20. Tad, kad jūs viņu izvēlaties un viņš ir šinī logā, tajā mirklī jums Binance iedod jūsu maka adresi. Nokopējiet viņu, saglabājiet, lai jums vienmēr te nav jābradā, bet tādā veidā arī jūs vienmēr varat viņu paņemt un aizsūtīt šiem te trīs dāvinātājiem, bet tikai vēlreiz pārbaudat, ka jūs aizsūtat, vai tiešām viss ir iekopējies, vai ir visi cipari. Es parasti uzrakstu kaut kādus 5 uz pirmos un 5 uz pēdējos un vēlreiz salīdzinu, jo nu, nauda ir nauda, lai tā ir dāvana, bet tomēr tā ir reāla nauda. Nu, lūk, tas arī ir tas, kā jūs varat paņemt šo adresi. Ja jūs gribat apskatīties tātad vēsturi, jūs ejat tātad maksājumos iekšā maksājumu vēsturē un jūs skatāties, ja, tātad es te varu, nu, ko es varu pateikt, šeit ir 50 saņemti, 100 ir aizskaitīta nākošā dāvana uz nākošo rindu, 21 ir samaksāts par tātad trijiem avatāriem, kurus es varēšu aktivizēt, jebkurā brīdī, kad man vajadzēs, un šeit ir aizsūtīts, es arī aizsūtīju vienam citam cilvēkam piepalīdzēja, tātad atkal uz vienu atsevišķu tātad adresi, maksājums 50 USDT, un atkal tad, kad mums ienāk šī nauda, mums vispirms atnāk tātad īziņa uz e-pastu, un jūs jau to, ja jums ir e-pasta telefonā, jūs uzreiz redzat, tātad ir ienākusi nauda. Tad vēl ieiet Binance atvert un apskatieties, vai tiešām viņi ir ienākusi. Ja? Un tad jūs varat droši apstiprināt šo cilvēku, ka viņš jums ir atskaitījis dāvanu, bet ne ātrāk, jo ir ļoti daudz hakerīši mums riņķī, kuri tā vien gaida, lai mēs steigā kaut ko tā tad izdarītu nepareizi. Ja? Nu, lūk, vēl ko gribēju izstāstīt par Binance. Es zinu, ka mums tagad ļoti daudziem nekad dzīvē Binance nav bijusi, nezinām, kas tas ir par zvēru, un tagad iznāk tā, ka vienā dienā brīžiem var rasties, kad ir diezgan daudz šīs transakcijas. Un, protams, Binance uz to skatās diezgan tā ar šķību aci, kur te jūs tā pēkšņi tā tagad te tās naudas sūta turpu šurpu, un viņi saka tā, ka tas varētu būt risks kaut kādam tātad, nu, neīstam darījumam, ja. Neignorējiet lūdzu šo te ziņu, bet sakat starts, ja, un ejat tālāk un apskatāties, ko jūs te varat ieklikšināt, es ieklikšināju tātad adre, tātad ģimeni vai draugus, ja, un tad beigās vēl Binance brīdina, kad, nu, ja nu gadījumā kas, kad var šis darījums aizkavēties uz 12 stundām. Es īstenībā
Tā kā ieteiktu, tad 12, ja tāds parādās, tas 12 stundas to Binance vairāk netracināt. Tādēļ ir jāuztais vēl kāds maksājuma sistēma, lai jūs varat vismaz ar divām, trijām operēt. Ja? Un tad pēc 12 stundām, kad es darīju nākošo maksājumu, man vairs nekādu problēmu nebija. Un tad atkal spiežat complete, ja? Bet man novēcās, man Binance uzreiz arī šo darījumu aizsūtīja, un cilvēks saņēma pēc 5 minūtēm, tā kā viss bija ļoti, ļoti labi, bet es zinu, ka man vienai meitenei tiešām 12 stundas arī bija jāgaida, kamēr darījums aizgāja. Un mēs zinām, ka mums ir laika limits platformā 12 stundas. Ja ir tāda situācija, uzreiz komunicējiet ar savu tātad dāvanu saņēmēju, nosūtiet viņam šo, ka tātad Binance jums, nu, tā kā bišku aizturu maksājumu, ka lai ir tik labs, lai pagaida, kad jūs naudu esat nosūtījis. Un arī tātad ieiet iekšā vēsturē, atrodat maksājumu, ka viņš tiešām ir aizsūtīts, ja, un nosūtīt šim cilvēkam. Nu, lūk. Nu, es domāju, ka īstenībā šis ir tāds unikāls instruments, unikāla iespēja, kā mēs varam viens otram ļoti, ļoti palīdzēt, ja, uzlabot savu dzīves situāciju, pilnveidot savus sapņus, par kuriem varbūt mēs tik ļoti, ļoti sen esam domājuši, bet vienmēr taču pietrūkst, ja, jo cenas kāp un viss apkārt paliek dārgāks, ja, bet algas nepalielinās un mēs nepaliekam jaunāki. Mums ar katru gadu ir grūtāk tas skrējiens, ja, līdz ar to. Es domāju, ka šī platforma tiešām būs kā milzīgs palīgs ļoti, ļoti, ļoti daudz cilvēkiem. Un viņa strādās tieši tā, kā viņa ir ieplānota, bet galvenais arī attiecieties pret to nopietni. Ja jūs cilvēkus aicinat šeit pievienoties, tad paskaidrojiet viņiem, ka viņam ir vispirms jāizskaita dāvana, un tikai tad viņš var saņemt. Nemelojiet, ka ienākat, un tagad jums nu, te sadāvinās, un tad jūs sūtīsiet. Tas nobremzē algoritmu, un visi pārējie cilvēki ir spiesti gaidīt, kamēr iztek šīs 12 stundas, kamēr cilvēki izņem no tātad rindas, ja, un arī cilvēkam tas ir nepatīkami, un arī jums, ja, jo jums tātad kavējās viss algoritms. Nu, lūk, ja jūs skatījāties šo video, protams, liels paldies, kad esat izlēmuši mums pievienoties. Tātad, ja jūs skatāties, es domāju, ka jums noteikti šis ir vajadzīgs, jo jūs jau esat tātad reģistrējušies un sūtat dāvanu. Un neaizmirstiet paprasīt cilvēkiem, kas jūs uzaicināja, lai viņi jūs pievieno mūsu tātad grupām Telegramā. Lai jūs varat redzēt visus atjauninājumus, visus jaunumus, jo algoritms vismaz 3 nedēļas strādās tikai testa režīmā. Viņš vēl nav palaists, ja mēs vienkārši testējam, labojam kļūdas. Tādēļ ir jāsaprot, ka dotā momentā tas viss vēl neiet tik raiti, kā tam vajadzētu. Un tādēļ esat ļoti iecietīgi viens pret otru, ja laipni. Ja kāds kaut ko nesaprot, ja jūs zinat vairāk, tad palīdziet viņam. Tas nav pilnīgi, tas ir pilnīgi vienalga, vai viņš ir no Krievijas vai no Amerikas. Jūs varat palīdzēt, ja jūs to vienreiz esat izdarījis. Jūs varat sazināties kaut ar translatoru un palīdzēt viens otram. Un tikai tādā veidā mēs varam atkal tātad iet uz priekšu un attīstīt šo platformu. Visiem burvīgu dienu un jauku šo te skaisto laiku Ziemassvētku un uz nākošo tikšanos. Atā, atā.